Es kā tāds tomēr no Latgales oriģināli. Mēs esam tā vieta, tas ir tas, kur radās Latvija. Un, true story, kas ir? un man tāds vairāk lielās pasaules notikuma interesē. Es man nav gadījies parunāt nevienu cilvēku, kas ir Emmy balvu saņēmis. Okay. Un es gribēju pajautāt, kā tu līdz tam nonāci un kas tas bija pa darbu. Jo es saprotu, ka tas ir animācijas seriāls tāds, jā. Batman Beyond. Jā, Batman Beyond, tā kā Batmans nākotnē. Mums bija arī kaut kāds vizuāls. Viens no daudziem, jā, tur grūti izvēlēts. Jā, tas izvēlēts. Bija pareizi, jā. Un tur mēs bijām, mūsu komandā bija četri, un mēs jau bijām, mums jau visiem bija pāris jau nominācijas, tā kā ir tāds sajūdažies, ka tu ej, un tad tu neko neuzvar, un tu nezinu, un tajā mirklī, ka viņi teica, ne, nosauc mūsu vārdus, bija tā kā, pilnīgi neticam, tā kā tas tāds, bet es teiktu arī, tas faktiski vairāk mammai, un maniem bērniem, un manai ģimenei, jo es domāju, ar balvām ir tā, ir jau joti jauka sajūta saņemt kaut ko, bet ir arī tāda savāda sajūta, ka kaut kā tieši mākslā, mūzikā, filmās, kā tieši var teikt, šis ir labāks par to, vai kā, vai šis uzvar, un tas neuzvar. Tā kā, es nezinu, man tas vienmēr ir bijis drusiņ tā pretīgi, jā. bet es teiktu, ka tā statuja ir jauki, un kad vienmēr var pielikt to klāt, to Emmy balvu. Jā, tas forši, jā. Ja tev apnīkt, var dot man, ja tā var darīt. Es droši vien mani arī ilgi neinteresēs, viņš kaut kādu laiciņu panās. Bet es zinu, ka nebija iedomājis, tā teorētiski varētu būt balva ģimenei, jo es iedomājis, ja tu nopietni nodarbojies ar kādu lietu, tas paņem ļoti daudz laiku, tas laiks tiek laupīts ģimenei. Un ģimene visdrīzāk, ka kamēr tu neko jēdzīgu neesi izdarījis, nesaprot, ar ko tu nodarbojies. Un tagad es teicu, jā, reik, tas ir ļoti labs tāds. Lai gan man ģimene, man bērni uzaugot, Marka manam vīram studiju, mums abiem ir studijas tieši, kur mēs dzīvojam arī, un tur vienmēr skan kaut kāda muzika. Un kad bērni bija mazi, mums arī bija kādu laiku auklīt no Latvijas, kur nāca un pievaktēja, kamēr es komponēju, lai viņi neskrietu un vienkārši kaut ko, tomēr jāuzman bērns. Bet viņi pieraduši, kad no mammas studijas nāk kaut kādu bailīgas skaņas vai kaut kādas mīlestības tiems. Viņi nezināja, kad cilvēki, faktiski citi cilvēki saģērbās, nav tikai rīt kleitā un nesēž pie datoru un komponē muziku. Viņi domāja, ka vienkārši varbūt viss to dara. Tā var? Tā. Nē, bet kino, mūzikas, kino skaņu celiņa rakstīšana vispār, ar ko tev tas asociējas? Cik nozīmīgs tas process un cik daudz tev ir jāiedziļinās, cik daudz notiek komunikācija, cik daudz ir no režisora vēlme vai no producenta, vai kas tā ir? Tā, domāju, liela mašīna, ļoti daudz cilvēku tur ir iesaistīt. Ideāli ir, kur ir, es domāju, man piemēram, ar Dzintaru bija ļoti laba sadarbība un arī bija montētājs Gats Belugrodovs. Mēs sadarbojamies tā, kad es aizsūtīju mūziku, viņiem viss, kas ir realizēta arī ar sintezatoriem, tā kā izklausījās, jau gandrīz, kā izklausīsies, bet tikko ir dzīvie mūziķi, ir 100 reizes labāk. Bet viņi tad noklausījās, un Dzintaram tad bija, dažas lietas bija uzreiz, un dažas lietas bija tā, varbūt pamēģināt kal. Un tur nevar būt tāds komponists eksistēt sevišķi Hollywoodā, kur, ja kāds pasaka, kaut kas nepatīk, kad uzreiz, tad es eju prom. Tā ir tāda sadarbība. Mums kopā jāsadarbojas. Tā kā mēs arī varētu sadarboties kopā kaut ko. Tev vajadzētu kādu mūziku, tu pateik, kas ir tas stāsts, ko tu gribi tajā mirklī izjust. Teiksim, vai ja es tagad rakstītu mūziku tev, un tagad tu esi... Tu vienkārši te sēdi. Mēs varam pamēģināt? Mēs varam pamēģināt, jā. Jā, okay. Es varu, jūs varam man tā līdzēt? Jā. Es varu sēdēt, es varu iet, okay, kā vajag. Varbūt kaut ko... Kā mēs darām kaut ko tā kā... Tu sēdi un vienkārši sēdi un noliec roku. Tagad vispirms jods zem kaut kādu toni. Un jūs dariet... Lūd! Kaut kādu... OK, labi. Okay. Normāli bija. Jā, viena noskaņa. Tagad tu tāpat sēdi. Jā, ar visu tā pašu. Tagad mēram... Bumči. OK.
Okay. Es esmu ballīte bez draudzenes atnāk. Jā, jā. Un tagad pēdējo, tāpat tā sēd, varbūt uz manim. Oh, jā. Kaš skaist kaut kādi drusk jazz. Oh, šitie. Re? Manas domas var dzirdēt, vai tas ir? Jā! Bravo! Vai jūs esat brīves, var jūs tagad sarunāt nākošai filmai? Droši. Redz, cik vienkārši, vai ne? Mēs katrs varam būt filmu komponists. Bet redziet, jā, man tikai vajag tādu blicīti, kas steigā līdzi visu laiku. Jā. Un es viņam pasaku emociju. Jā, mūzika tādā ziņā ir ļoti spēcīgs ierocis režisora rokās, ar ko brīnumlietas var izdarīt. Bet es vienas par nedaudz salīdzinot vēl dvēseļa puteņa, darbošanos pie dvēseļa puteņa un Hollywoods kaut kādu. Grūtāk taču ir dvēseļa puteni. Vai tev nu, bija zināms par spiedienu, kāds uz to filmu uzlikts un kādas gaidas? Nu, jo viņi Dzintaru izraidītu no valsts. Ja tā filma būtu sūdīga, viņš būtu ārā momentāli. Tur bija tā? Man bija tā, ka es vienkārši zināju, es jau biju pirms kādiem 7 gadiem, man liekas, pat palaidu uz tādu ziņu, ka es gribētu kaut kad rakstīt mūziku kaut kādai Latvijas filmai. Un tas, kad vienkārši kāds jau uzlūdz man to darīt, tas uzreiz man dod tādu sajūtu, ka es to varu. Vai ne? Jo Hollywoodā tā, kas bieži notiek, ir jākonkurē. Teiksim, mēs varbūt esam 40 vai 50 komponisti, kur konkurē uz to pašu darbu vienā laikā. Joti reti. Jūs jau rakstat jau? Ir dažreiz tā, kur atsūt varbūt kaut kādu īsu klipu un nu parādiet, ko jūs dariet. Un tas ir faktiski ļoti nelādzīgi, jo tu nedabūn to sarunu ar to režisoru. Tev vienkārši viņi grib redzēt, vai momentāli viņiem kaut kas patīk. Un man liekas, tā ir drusiņa arī problēma uz sabiedrībā, kad ja uzreiz kaut kas nepatīk, tad nākošo. Uzreiz nākošo. Jā. Un tā labā lieta, sadarbojoties ar Dzintaru vai arī sadarbojoties ar mani cilvēki, ar kuriem mēs esam sadarbojusies Los Angelosā, kur uzreiz ir tas, kad viņi mani grib, tad mani tāds sajūta, ka es arī gribu tam cilvēkam, tam projektam dot visu to, lai tā kopējā vīzija un sevišķi tā režisora vīzija piepildītos. Jo tā nav mana mūzika, tā ir balss, tā kā tāda balss tai filmai, vēl viens karakters. Tas nav tik svarīgi, o, reku, Lolits mūzika. Tas man, es teiktu, tas ekstra ķirsīts uz visu tā burvīgā piedzīvojumu bija tas, kad vienkārši dzirdot tos mūziķus, atskaņojot to mūziku, un kad ienāca kors Latvijā, Radio 1 studijā, un Mārs Sirmais sāk diriģēt lūkšanu, mēs vienkārši esam pieraduši arī vienkārši nocijālās, vienkārši pirmo reizi izmēģināsim un tā. Un vars, kur viņš jau pie kontrolēm gatavs, mans vīrs tur ir, viss, mēs vienkārši pirmā reize vienkārši, dodīm jāru, pilnīgi perfekti, un mēs klausījāmies, un man bija asars, un es laimīgā kārtā viņu ierakstīju, un es faktiski domāju, ka daļa no tā, kas ir uz diska, ir pat pirmā reize, ka viņi dziedāja, tad mēs drusk samontējām kopā no pārsreizēm, bet tas ir tāds moments, kur es domāju, ja mani jāmirst kaut kādā mirklī, tad tajā mirklī es justos, ka es esmu piedzīvojusi kaut ko tiešām tik varen un tik skaisti. Tā kā es pasaku no sirds paldies visiem tiem, kur deva man šo iespēju šitai filmai tiešām būt daļa. Es arī domāju, ka no sirds es gribētu tev teikt paldies, jo es to karakteru ļoti spēcīgi izjūtu. Man liekas, ka viņš ļoti labi papildināja un darbojās. Nu, ne pirmā plāna lomā, bet visiem plāniem devu tādu plusiņu, lai kurā viņi nebūtu spēlējuši. Paldies. Ļoti ceru, ka šis nebūs arī pēdējais tas mirklis, kura dēļ varētu padoties. Ļoti ceru, ka tādi mirkļi ļoti daudz vēl ir priekšā tev. Es palūdzu, jā. Jā, nesatraucies nenieka un liels paldies, ka tu atnāci pie mums parunāt. Paldies jums. Paldies tev. Paldies.